pēc katras dzimšanas dienas pa vienai svecējies tādu zemē. Reizēm izaug puķis, raibas kā konfekšu papīriņa. Ir vairāki ķirši, mazliet greizi, ogas aiziet vīnā. Kļavas, joprojām sarkst pat tam reizēm, kad kauns. Aug divas sēnes, pūpēdis un beka. Kaut kāds aizdomīgs krūms, īsti neatceros. Es neko neroku ārā, viss atstāts piemiņai. Arī kaktus, it kā sauss, bet ar vienu ziedu, kas turas klāt kā pienaglots. Kad ieraudzīju pirmo pujeņu krūmu, tīri vai satrūkos. Nesen sauga ceriņi, stāvu un meklēju laimīgas. Gribu, lai uz simto ir Osvalds.